Lai izveidotu Android aplikāciju, File, New un Project, un izvēlamies Android Application Project. Pārējām uz nākamo soli. Nākamajā solī mums ir jāieraksta aplikācijas nosaukums. Tātad, ja mēs gribam izveidot Sveika pasaule aplikāciju, nu, es šajā gadījumā rakstīšu Hello World. Un arī tiks uzreiz aizpildīti divi citi lauki, tātad Project Name Hello World un Package Name ComExample Hello World. Manā gadījumā ir jāpievērš uzmanība, vai šāds projekts jau neeksistē. Tātad Project Name Hello World, es redzu, ka projekts sarakstā jau eksistē, tādēļ neveidošu vēlreiz tādu pašu nosaukumu, bet gan ar strīpiņu apakšā izveidošu mazliet citu nosaukumu Android, tātad Hello World Android. Savukārt šeit, kur ir minēts package name, es nomainīšu uz iepriekš minēto jau lv.startit un atstāšu to pašu Hello World Android. Savukārt tālākās izvēles nozīmē, no kuras versijas es gribu, lai šī te aplikācija darbotos. Konkrēt šeit ir minēta 2.2 versija, kas vairumā tālruņu jau, vietu tālruņu jau ir uzinstalēta, bet ja ir nepieciešami, tad var arī kādu vecāku versiju izvēlēties. Savukārt jaunākā versija, kas šajā gadījumā ir 4.2 minēta, tad būs pēdējā arī šī te versija, līdz kurai es gribu darboties, lai šī te aplikācija darbojas. Ja ir nepieciešams, arī to var mainīt. Manā gadījumā es negribu to ierobežot, bet gribu pamainīt tēmu. Tātad šeit ir minēta tēma Hello Light, un es izvēlēšos tēmu bez tēmu, tātad bez tēmas tēma. Un tādēļ es izvēlos None. Tas nozīmē, ka tēma nebūs, ka pēc es to daru, tādēļ man pēc tam būs vieglāk strādāt ar šo te kodu. Next. Nākamajā logā man ir iespēja veidot pašam savu ikonu. Tātad aplikācijas var ne tikai dot savu nosaukumu, bet arī veidot savu ikonu. Es šajā gadījumā to nedarīšu, tādēļ šo ķeksi izņemu ārā. Pārējos ķekšus atstāju kā ir, tikai pievēršu uzmanību, kur man atkal tiks saglabāta šī te konkrētā aplikācija. Next. Neko nemainu šajā logā. Pārēju uz nākamo soli. Next. Kurā atkal neko nemainu un nospiežu finish. Tātad patiesībā šis te ir viens no vienkāršākajiem arī veidiem, kā mēs varam nokļūt līdz savai izveidotai aplikācijai. Lūk, tiek izveidota aplikācija, kā jau minēja Hello World, kurā ir viens vienkāršs uzraksts Hello World, kas būs šajā aplikācijā. Ja es vēlos, es varu šeit arī kaut ko mainīt, bet šajā gadījumā es atstāšu kā ir un mēģināšu tagad pārbaudīt, kā tad mana aplikācija strādā. Un tagad mums ir vairāk varianti, ko darīt. Viens no variantiem mēs varam šo te visu savu aplikāciju ielādēt mobilajā tālrunī, bet pirms to darīt mums vajag vēlreiz pārbaudīt, vai šī aplikācija tik tiešām strādā. Un otrs variants ir darbināt virtuālo mašīnu. Tad sākumā es palaidīšu Android virtuālo mašīnu. Kā es to daru? Pie šī te zaļā aplīša izvēlos pie trīstūrīša, Run As un Android Application. Un šajā gadījumā tiek startēta virtuālā Android mašīna, kurā arī šī te aplikācija tiks darbināta. Tas var aizņemt kādu brīdi, tāpēc vajag abruņoties ar pacietību, kā jau tas bieži vien gadās pie datoru, un pagaidīt, kad šī te aplikācija ielādēsies. Un vēl mēdz gadīties arī tā, ka uzreiz šī te aplikācija pirmajā reizē netiek ielādēta. Tad nav obligāti šis te loks jāaiztais ciet, jo pretējā gadījumā jūs atkal gaidīsiet, kad viņš atvērsies. Mums vienkārši ir jāpalaiž šī aplikācija vēlreiz. Taču kas šobrīd notiek? Tiek atvērta šī te Android virtuālā mašīna. Viņa tik tiešām ieslēdzās, kā tas ir pierasts jebkuram Androidam. Un pēc brīža arī būs paziņojums par to, ka mēs atbloķēsim savu ekrānu. Lai arī cik tas nebūtu dīvaini, bet mūsu datorā ir ieinstalēts Androids. Tātad pavelku, atbloķēju šo te ekrānu. Un manā priekšā ir ļoti līdzīgs ekrāniņš, kā tas ir arī parasti telefonos. Un lūk! Pirmā aplikācija tiek parādīta uz ekrāna. Tātad es šo te virtuālo mašīnu šobrīd varu aiztaisīt cietveiksmīgi, un tas nozīmē, ka aplikācija ir izveidota. Tālāk, ja nu es tagad gribu, lai šī te aplikācija būtu manā viedtālrunī, protams, man ir jābūt Android viedtālrunim vismaz ar 2.2 versiju. Tad kas man ir jāizdara šobrīd? Man ir jāatrod, kur šis te mans izveidotais failiņš glabājās. Viņš glabājās mapītē bin
un ar tādu nosaukumu, kāds ir izveidots. Tātad manā gadījumā Hello World apakšsvīdra android.apk. Kas man jādara tālāk? Šis te failiņš ir jāatrod, kurš atrodas manā cietajā diskā, un viņš ir jāiekopē savā tālrunī. Un no tālruņa savukārt šis te pats failiņš ir vienkārši jāatver. Un tādā gadījumā šī aplikācija būs redzama jūsu viedtālrunī. Šoreiz tas arī viss.